Dien, mediju pārstāvi. Sākam Latvijas Republikas ārlietu ministra Edgara Rinkeviča un Ukrainas ārlietu ministra Pavlo Klimkina kopīgo preses konferences vārds ministra kungam. Un dien, godātie žurnālisti. Man ir prieks jūs visus redzēt, dažas burtiski stundas pirms Rīgas konferences sākuma. Un man jāsaka, ka Rīgas konferences parasti ir arī lieliski iespēja satikt kolēģus. Un šoreiz mums ir pirms konferences arī pilna divpusējā vizīte no Ukrainas, no mana laba kolēģa un drauga Ukrainas ārlietu ministra Pavlo Klimkina. Mēs šodien diezgan daudz apspriedām gan divpusējās attiecības un jautājumus un lietas, kuras mēs varētu pavirzīt uz priekšu, gan neapšaubāmi situāciju Eiropā, situācija, kas ir šobrīd izveidojusies arī ar Minskas vienošanās izpildi. Protams, arī jautājums, kas skar Ukrainas un Eiropas Savienības attiecības. Un es gribētu teikt tā, ka vispirms jau šī bija vēl viena iespēja, lai mēs Latvijā apliecinātu, ka mēs stingri atbalstījām, atbalstam un turpināsim atbalstīt Ukrainas teritoriālo vienotību. Mēs vēlreiz pasvītrojām to, ka Latvija darīs visu, lai Krīmas pretlikumīgās okupācijas jautājums nepazustu no dienas kārtības, ne starptautiskajās organizācijās, ne Eiropas Savienībā, ka mēs stingri atbalstām Minskas vienošanās ieviešanu un ka faktiski mēs uzskatām, ka Eiropas Savienības politikai pretīm Krievijai šajā kontekstā ir jāpaliek bez izmaiņām. Mēs tāpat arī pārunājām ļoti satraucošos signālus, ko tikko fiksēja arī ANO ziņotājs par cilvēktiesību stāvokļu pasliktināšanos Krimā. Mēs arī runājām par gadījumiem, kad mūsuprāt absolūti nepamatoti tiek notiesāti un ieslodzīti cietumā Krimas tatāru aktīvisti, un pats pēdējais gadījums ir absolūti nepieņemams. Tā ir Ilmila Mērova notiesāšana pirms dažām dienām. Mēs uzskatām, ka Krievijas federācijai ir jāpārtrauc vajāt Krimas tatāri, to redzamākie pārstāvi, un ka ir absolūti stingri jāievēro starptautisku organizāciju rekomendācijas, kas skar cilvēktiesību un minoritāšu stāvokli gan Krimā, gan kopumā Krievijas federācijā. Kā jau es teicu, mēs runājam par divpusējiem jautājumiem. Jāsaka, ka mūsu valstu politiskais dialogs ir ļoti aktīvs un intensīvs. Mēs aprīlī uzņēmām vizītē Ukrainas prezidentu Porošenko kungu. Mūsu ministra prezidents kopā ar Baltijas valstu kolēģiem bija Kijevā. Ceram nākamgad uzņemt vizītē Ukrainas premjerministru Groismanu kungu. Runājam arī par abu ministriju gan politiskajiem kontaktiem un dialogu, gan arī mums ir ko runāt praktiskā līmenī, kaut vai konsulāro departamentu sarunas. Mēs arī runājam par to, kur mēs varētu atbalstīt Ukrainas reformu procesu, un šeit mēs redzam, ka jau ir bijusi laba sadarbība starp mūsu zemkopības ministrijām. Esam gatavi skatīties, kā mēs tālāk varam sniegt praktisku padomu un atbalstu, piemēram, zemes reformas jautājumos, arī jautājumos, kas skar pārvaldību, kas skar to, kas pie mums ir lauka atbalsta dienesta darbība. Tātad bija diezgan arī praktisku jautājumu, tāda apspriešana, kur mēs vēl varētu padziļināt un paplašināt sadarbību. Protams, ekonomiskās tirzniecības attiecības. Otrs bloks, ko es gribētu īpaši minēt un tad arī dot vārdu savam Ukrainas kolēģim, ir, protams, Eiropas Savienības un Ukrainas attiecības. Kā jūs zināt, mēs gatavojamies Austrumu partnerības samitam novembrī. Šobrīd ir sākts darbs pie lēmumu sagatavošanas un pie deklarācijas. Es domāju, ka mēs redzam, ka Ukrainas Eiropas Savienības asociācijas līguma ieviešana, lai arī bija neliela drāma ar ratifikāciju, bet tomēr ir veiksmes stāsts. Mēs redzam, ka mēs varam tālāk strādāt pie
sadarbības gan transporta, gan dažādos citos sektorālos jautājumos, bet vienlaiks mēs uzskatām, ka Austrum partnerības samitam ir jādod arī pietiekami skaidrs signāls, ka mēs esam gatavi sadarboties ar tām valstīm, kas to vēlās, kā piemēram Ukraina vai Moldova vai Gruzija, arī citos jautājumos. Mēs šobrīd daudz runājam par Eiropas Savienības padziļinātu un paplašinātu sadarbību aizsardzības jomā. Mēs zinām, ka mums ir Eiropas Savienības operācijas, kurās jau ir piedalījušās arī atsevišķas mūsu partnervalsts. Es domāju, ka mums ir jāskatās veidi arī, kā iekļaut tos mūsu partnerus gan austrumos, gan dienvidos, kas to vēlās, lai arī viņi būtu daļa no šī sadarbības mehānisma lielā mērā veicinot stabilitāti. Tā kā es domāju, ka šeit mēs esam gatavi kopīgi strādāt pie daudziem jautājumiem, kas varētu būt arī tāda plašāka sadarbība. Zinot, ka jums ir jautājumi, zinot, ka arī kolēģim ir ko teikt, es lieku punktu šeit. Saku vēlreiz paldies, Pavlo, par ļoti labo, ļoti konstruktīvo sarunu. Un gribētu tad cerēt, ka arī mūsu turpmākā gan divpusējā, gan daudzpusējā attiecību gama būs tikpat pozitīva un tikpat piesātināta kā līdz šim. Paldies Rinkēviča kungam, vārds Jumkina kungam. Edgars. Cienījamais Edgars, liels paldies par šo jauko uzaicinājumu. Ir vienmēr ļoti jauki ierasties Rīgā, satikt jūs un es gandrīz vai jūtos apkaunots, jo jums tagad kakls saite ir Ukrainas krāsās, bet manējā nav. Bet šīs te dažādās krāsas norāda tomēr uz to, ka mums ir viena cīņa, viens ceļš ejams. Mēs sākām savu neatkarības gājienu arī pirms 100 gadiem un tagad mums ir šī te svarīgā dzimšanas diena. Jūs jau savu 100 gadi esat sasnieguši savu mērķi, esat sasnieguši jūs gan NATO, gan Eiropas Savienības dalību valsts. Mums vēl šis ceļš ir jānoiet līdz galam. Tas ir mūsu mērķis un mēs esam ļoti pateicīgi par Latvijas atbalstu. Atbalstu mūsu neatkarībai, teritorijai, vienotībai, nedalāmībai un jārunā mums arī par to, kā mums pastāv politiska solidaritāte. Tā ir ļoti svarīga. Tas ir par ekonomisko sadarbību, ko mēs tikko apspriedām un apspriedām vairākus svarīgus jautājumus, bet tas ir arī par vienu citu ļoti svarīgu jautājumu, un tas ir cilvēktiesību jautājums. Un mans personiskais viedoklis, ne tikai ārlietu ministra viedoklis, ir tas, ka mēs esam ļoti pateicīgi mūsu draugiem par to, kā viņi izturās pret mūsu ievainotajiem karavīriem, par iespēju sniegšanu bērniem atrasties ārpus kardarbības zonas un paglābties šeit. Tas ir ļoti svarīgi mūsu lieliskās politiskās un ekonomiskās attiecībās. Protams, es esmu informējis Edgaru par to, kas notiek pašlaik Donbasā un ap Donbasu. Mēs esam izveidojuši arī patvēres. Mums ir ļoti sarežģīta cilvēktiesības situācija šeit un mums ļoti konsekventā veidā ir jādabun Krievija ārā no mūsu valsts un jāatgriežās pie normālas dzīves, lai cilvēki Donbasā neciestu vairākus gadus no tādas situācijas. Viens no soļiem tam pretī ir, protams, mieru uzturēšanas misijas nevis izkropļotā Krievijas domāšanas veidā. Bet tādā veidā, kas neļautu mums vienkārši atgūt Donbasu un
atjaunot mūsu teritoriālo viengabalainību. Bet mums šai misija ir jāveic visā okupētajā Donbasā. Un jāskatās, kāda situācija ir uz Krievijas un Ukrainas robežas. Šeit ir jābūt gan dažādu Krievijas karaspēku atsaukšana, gan mūsu pašu spēku izvietošana. Un Edgars, liels paldies par jūsu viedokli par Krimu. Tas ir ļoti emocionāls jautājums mums visiem. Šajā nedēļā apvienotās nācijas publicēja ziņojumu par cilvēktiesību situāciju Krimā. Un tikai dienu pēc tam Krievi ievietoja cietumā vienu no Krīmas tatāru līderiem, kuram piesprieda 3 gadu piespiedu darbu. Tas ir tikai kārtējais noziegums šajā noziegumu ķēdē, kas pašlaik notiek okupētajā Krimas teritorijā. Es tiešām novērtēju jūsu personiskos centienus šajā jautājumā, jo mums, protams, ir kopīgi interešu jautājumi, bet mums ir nepieciešama solidaritāte un apvienoti centieni, lai novērstu Putina spiedienu uz Krieviju, lai mainītu visu cilvēktiesību pārkāpumu situāciju Krimā, jo cilvēki cieš tagad. Tie ir ukraiņi, tie ir krieviski runājošie Ukraiņas iedzīvotāji, Krimas tatāri, visi, kas ir pret Krievijas okupāciju šeit. Protams, mēs nevaram izvairīties no jautājumiem, kas ir saistīti ar Eiropas Savienību. Mums ir vairāki kopīgi projekti, tostarp Latvijas iesaistīšanās Ukrainas lauksaimniecības jautājumos, tātad sadarbība starp abām ministrijām. Mums šī sadarbība ir jāpaplašina, un no 1. septembra mums jau pilnībā ir šīs asociācijas brīvās tirdzniecības līgums īstenots. Un mēs redzam, ka te pavarās daudzas iespējas, bet pie tām ir jāstrādā. Un, protams, kas arī ir nemazāk svarīgi, es esmu ļoti pateicīgs par jūsu uzaicinājumu man šodien piedalīties Rīgas drošības konferencē. Es uzskatu, ka tas būs ļoti svarīgs notikums ne tikai reģionālajā dimensijā, bet arī Eiropas dimensijā. Jebkurā gadījumā es vairākas iespējas esmu palaidis garām, līdz ar to es domāju, ka šodien būs labas diskusijas. Liels paldies! Erin Eglītis, Bloomberg News. I have a question for the Minister of... News, Ukrainas ārlietu ministram. Jūs pieminējāt iebildumus pēc Krievijas mieru uzturēšanas plāniem attiecībā uz Ukrainu. Kāds pašlaik ir stāvoklis un kā jūs uzskatāt, kā šī te situācija attīstīsies? Vai ir iespējams konflikta zonā ievest ANO mieru uzturētājus? Es uzskatu, ka Krievijas priekšlikums nav par nekādu plānu. Tas ir ar nodomu veikts triks, lai sadalītu mūsu draugus un sabiedrotos. Krievija gribi leģitimēt Krievijas spēku klātbūtni Donbas. Tā būtu Krievijas kolonizācijas legalizēšana. Krievijas doma ir uzcelt tātad jaunu robežu un nevis paaugstināt drošību, bet mazināt drošību. Jo, ja ir dažādi uzdevumi, tad viņi vienkārši nevar operatīvi darboties. Mūsu pozīcija ir tāda, ka mēs nepārtraukti esam dialogā ar saviem draugiem un sabiedrotajiem.
jo mums ir nepieciešama kopīga nostāja par šo situāciju. Tātad nekāda Krievijas okupantu leģitimizēšana okupētajās Ukrainas teritorijās. Otrkārt, šī te miera uzturēšanas misija, tai ir jābūt visā Donbasā un nekontrolētajā Krievijas Ukrainas robežas teritorijā. Šajā mandātā ir jāiekļauj pilns Krievijas militāro spēku atsaukums no okupētā Donbasa karaspēka atbruņošana, un šīs misijas īstajam rezultātam ir jābūt pārejas perioda sākumam un sagatavošanās darbiem nākamajām vēlēšanām, brīvajām vēlēšanām Donbasā. Tā ir mūsu kopīgā nostāja. Es to vēlreiz gribētu uzsvērt ar mūsu draugiem un sabiedrotajiem, ar Eiropas Savienības valstīm, ar Eiropas Savienības ārlietu ministriem. Un mēs uzskatām, ka miera uzturēšanas iespējas ir jātīsta, bet ne tādā veidā, kā Krievija to izsaka, bet konsekventā un efektīvā operācijā nākotnē. Latvijas public media Rinkevičs kungam jautājums. Vai jūs apspriedāt kopējus pasākumus par finansējumu piešķiršanu caur Latvijas bankām ar valstu cīnītājiem Ukrainā, un vai tas nav pretrunā Rīgas protokolu, kas tika parakstīts pretā ārvalstu cīnītājiem? Ir uzsākta izmeklēšana, un mēs gribam sagaidīt ziņojumu, kas tiešām notika, jo mēs no tās konkrētās bankas, kas tajā ir iesaistīta, ziņojumu neesam saņēmuši. Un mums ir nepieciešama ātra izmeklēšana par šo jautājumu. Vienīgais, ko es varu pateikt, ir tas, ka ja tā ir taisnība, un tas ir pretrunā mūsu likumam, tad tas ir pilnīgi nepieņemami, un, protams, ir jābūt attiecīgam sodam par to saskaņā ar likuma noteikumiem. Nu, thanks. Thank you. Thanks.